Un čau, visiem! Sēdūta Hardcore 4. Nē, čau. 6. sezona, samāk skaitīt. 6. sezona, šī ir 6. sezona, mums ir ļoti, ļoti daudz cilvēku, mēs esam pie 16 cilvēku serverī. Šī būs pati lielākā sēdūta Hardcore sezona, tādēļ jā, tad Ultra Hardcore tieši tās pats kā agrāk. Vienīgā šī ir tāda, kas būs, tu pateikšu kaut kāds tādas sīkas lietas, kā... Pirmā 40 minūtes nekas nenotiks, ik pa 20 minūtēm parādīsies šatā ziņa, ka ir epizodei, tā kā tas laiks, reiksim tā. Pēc 40 minūtēm sāk samazināties mape. Mape ir 3000 blokus liela, viņa samazināsies līdz 112 blokiem. Vienā stundā nozīmē, ka pēc stundas un 40 minūtēm mēs visi būsim mazā kubiķiņā un mēs visi mirsim. Labi, tad vēl viena tāda lieta, kas jums ir jāatzina, vēl viena... Pēc 40 minūtēm mūsu vārdas spīdēs, cik tas sap... Nē, klausieties, es nevis pārteicos. 40 minūtes mēs neredzēsim ienaidnieku neimtagus. Nozīmē, ka 40 minūtes, ja mēs gadījumā paiesim viens otram garām, mēs jums neredzēsim, jo mēs neredzēsim vienkārši neimtagus. Pēc 40 minūtēm ieslēgsies neimtagi. Bet pēc 60 minūtēm mēs visi sāksim spīdēt, nozīmē, kad es redzēšu vidi kādu zaļu no otras pasaules, labi, ne, tā īsti nebūs, bet nu, es viņu redzēšu, tagad viņš spīdēs sauri blokiem, tā kā tas tā jūs zināšanai. Vīdkots, labi, tā. Un vēl viena tāda lieta, kas ir šeit visi Apple, visi L, visi ir iespējots, un vēl viena lieta, mums nebūs jācepj nekas, jo mēs sasitīsim Iron Ore, mēs dabūsim Iron Ingot, sasitīsim Gold Ore, dabūsim, mums nebūs jācep. Tas ir tik... Tas ir tikai tu vienīgi, tas ir tikai priekš filmēšanas, lai nebūtu jāskatās, kā mēs sēžam pie krāsīm un cepim mūsu vīdu, jā. Te ir akcijas pa gaļa, reku akcijas. Iron Ore, Gold Ore and Raw Food Drop Cooked. Nu, zinu, ka laikam mēs uzstatīsim kaut kādu vistu, mēs dabūsim ceptu visu, tev viss čil. Labi, viss tā kā labi, viss, tad mēs tūlīt, labi, lūdzu klusim drīz brīdā, tad tūlīt mēs savienosimies visi ar saviem komandas biedriem, tad būsim gatavi un tad jā, notiek apsēties vispār jau kanāls un tā tālāk. Nu, ko, Fīf, esi gatavs? Esam gatavi? Mēs esam gatavi, jā. Un tad spiežam 5, 4, 3, 1 un aiziet, good luck. Taking inventory. Mēs koks ejam. Kokonot, mums ir kokonot, Fīf. Nav bloku lag, vismaz lapām nebija, ceramies, ka nav jēga tukties, tāpēc, ka... Fīf, nav bloku lag, jēj! Pirmais UKC man šiek, ka bez bloku lag, jo šitam 5 gigabaiti šitam serverim, tādu serverus dabūju pirms UKC. Labi, tas tā. Vīdlīs pameta, Viljams pameta, ah. Nē, rip, nekas, ceramies, ka būs atpakaļ. Jāskatās, lai nav jēga tukties šeit. Ev nav labi. Kas jiem nav labi? Es tavēju jau redzu, vismaz, jā. Rip Viljams, vai ne? Nu mēs tik no jauna nesāksim dēļ Viljam, vai kā? Labi, Fīf, kādas ir mūsu taktikas? Ko mēs šeit UKC mēģināsim panākt? Mēs šeit pagaidām. Kādas ir mūsu taktikas? Man ir koki, kur tu esi, Fīf? Es izveidošu crafting table priekš mums abiem. Ok. Tā, es veidoju crafting table. Mēs paņemam kokus pietiekam daudz tālu. Evi, mums jāiet ir blakus ir tas te, kā viņas tas svamps, tur vairāk labi, fui, tur vairāk labas koki. Jā. Sāksim ar to, es izveidošu tūlīt koka pikeX, mēs dabūsim, jā. Es dabūšu stonu, mums abiem nevajadzētu otērēt koku un tā tālāk, tā kā aiziet. Ko man darīt, es viens? Kur viņš palika? Kur viņš palika? Vispār pamet serveri? Viņš vispār pamet to serveri? Es nezinu. Vai jāgaida atbildi viņa. Jācer, ka viņš nav pilnībā pazudis. Labi, tas tā. Viņam crush. Nu tad viņa... Viljams. Nu tad tā ir viņa problēma, ja crush, nu kā var nokrašot? Double man stone access palika bišķiņā. Tūlīt, jā. Es viņš, arī kā abolis. Tikmēr pasteigi apkārt, jā, mēģi dabūt tos abolis un tā tālāk. Es savu koku negribu tērēt priekš koku. Labi, jā, es to dabūšu, man 12 rekurs jau vidošu sešus, man sešus tev. Kur tu esi, Fīf, naču? Pie koka, ok, nāk. Neko še. Paldies, es nepaņem. Es vidošu arī, labi, koku tu pats vajag paņemt. Koks man ir. Jā, tā. Neiztērē visu koku, tāpēc, ka tev koks vajadzīgs ir priekš. Labi, tad tu cirtīsi kokus, jā, es tad izveidošu zobenu. Iedo savu, neko nedo savu. Es tev izveidoju zobenu. Jā, viņš čil. Meklēt Iron pagaidā. Es sev aši, tu izveidoju zobenu, okei. Nē, es izveidoju zobenu. Pagaidā, tad tev ir pikeiks un zobens vai? Man nav pikeiks. Okei, tev viņš čil. Es viņu izveidošu tūlīt, es esmu labs Iron. Esmu labs Iron Miners. Es vienmēr esmu pieredzi tupties, bet cerams, ka neviens nenāks. Nu, es ceru, ka ne arī, jā, bet es saku, nu kāda atšķīm, tā kā neredzēs pirmajās minūtēs, neko šeit apkārt un tā tālāk. Nē, tas labi vien. Šefī, rekrutējas muguras pikeiks. Labi, tā, es tad nevaudz pasklēnīšu, mums vajag dabūt ēst, tas arī noteikti ļoti svarīgi. Dekurā, tu tas esi, fu. Tikai neaizmirsti, kur mēs atrodamies. Labi, es tavu neim tā daļai redzu, labi, es viņu redzu, tie ir normāli, tā kā viss kārtībā tādā ziņā.
Ai, bet šeit tik no Optifai nevarēsim zoomot. Jā, jā, jā. Pagaidz, uzliek šis lielāko render distanci. Eku, paņem crafting table. Neesai viņu aizmugurē. 21 man ielagoja. Ok, labi, es nelikšu lielāku. Dabūm pēc iespējas vairāk kābolus, es iežu. Re, kur ir cūkas, Nice. Nice, nosit viņus. Jā, re, kur ir kūk uzreiz jādās. Cilvēks redzēt mums nevajadzēs. Necēties, vajag daudz skriet, tāpēc jām. Jā, es mēģināšu. Vienkārši skriet nelēkā, es domāju. Jā, jā, es apmēram mēģināšu neapmaldīt. Palies, ja pašā vietā apmēram neskriet. Es jāies tur visus kūkus nocīt. Jo es tagad vazās apmēram meklēju. Malacis, ļoti labi. Mēģin pēc iespējas dabūt vairāk kābolus, jo kad mēs iesam rakties, tad neviens mūs neapturēs. Nu, cerams. Viņa bija viena pusdība. Nu, šobais ir UHC kaut ko tur nekā viss ir kārtībā. Galvenais, ka nav bloku. Kāds nomir. Vau. Nopietni, flīd. Pirmais. Kā var pirmajās minūtēs? Patīk smējies. Paga, viņš kur iegāja? Viņš kaut kādā revīna? Gan jau revīnā iekritis minūšu. Ah, labā, tur bija. Tur bija tunels. Malacis. Ok, viens jau pagalā. Pirmais kritušais. Vai ne pirmais kritušais. Tikko kā sākās. Kaut kāds pāris minūtes pa nepagā. Es nezinu, vai viņam ir tas te. Viņš var lidot apkārt. Es varbūt varu respawn. Nē, nevajag. Ir ko citi saka? Nē, vienkārši citi, ko citi saka. Varbūt lai respawnēs. Tad nu jā. Jā. Ok, viņš jau jā. Kaut te jā. Nē. Jā. Labi, man jau nav godīgi var izpārnēt. Fiksi straupuli jau uztais, ne? Saka, straupuli. Nu, okei. Okei, man liekas savāds ļoti daudz kopus gribēt ieteikt rakties. Paga, TP fleed squeeze. Ir. Ir izpārnoju. Ļoti labi. Ok, viņa muhācē turpinā. Fīv, tu tur pati nesi? Jā. Es tevi tieši pēc tevi. Es tu nezinu, kur viņš respawnojās. Es teleportēju viņu pie komandas bija. Ok, ceram, ka nāk viņi būs uzmanīgāk. Koku mums vairs nevajag. Tagad es tikai skatīšos apkārt, lai krīt lapas. Man saka, ka dogs sazinās ar citu tīmu, what? Ceram, ka nāk. Ja mēs redzēsim, ka viņi būs kopā, tad... Nav iespējams īsti mainīt komandas. Tad to Slime LV raksa, Slime LV raksa tik. Ābola vispār nekrīt. Ok, Alfif, es iešu to pie tevis. Es tikai nosu jūs vēl viens cilvēku. Es tikai divas ābolas esmu dabūjis. Ok. Nu mēģin dabūt... Manai gaidien. Ok, jā, es iešu pēc tevis vēl reku pāris cūks vēl te ir, lai mums būtu pēc iespējas vairākais. Mirstā. Dāj. Sapsiet, mēs spēlējam uz 1.10 versijas, tiem, kuriem interesē vispār precīzāk uz 1.10 snapshotā. Šis ir pre-release 2, tā kā jā. Labi, neteiksim, ka snapshots pre-release, teiksim pareizi. Labi, Fīv, es dodos pie tevis, kur vēl divas cūkas pēc ceļām. Trīs cūkas, četras cūkas, vāu, cūku pāri, un te ir daudz aitas, okei. Es varu tikai, nē, es ikā neesmu apmaldījies, it kā. Ābola vispār nekrīt, Kaut vai īsmā varējām arī palielināt tikrēt, bet nu tas būtu pārāk. Nē, nav jēga. Jā. Ok, man ir 15 kukadi. Man beidzās, man saplīsa mans eks. Arī kābols, ne? Gai tagad negārši, kad lapas saplīsīs. Ja gadījumā, kas man ir zobens, es varēšu atvairīt uzbrukumu, bet es šobos... Es šobos, ja kāds ir kātur uzbruks, tas būs pārāk... Tiešām mūs jāuztaisi šildi, jo viņi ļoti labi... Es dzirdēju skeletu, fuj, es dzirdēju zombiju rip. Pagāj, labi, es dodos atpakaļ pie tevis, es ceru, ka es atradīšu tevi. Nedrīkst aizmirst, bet mūs jāatrod ir Sugar Cane, reko abos vēl viens, nes? Jā, nes. Manai gaidi, man ir trīs tikai aizmirst. Fīfaši iedos savus koordinātus, iedos vaši, mēs esam diezgan tuvu, nu, ne, mēs esam tuvu. F3, 255 un 1557. 255, okei, tā. 1000 cik? 300? Nē, 1555. Ok, tātad tu esi tur saprat, kur tais. Ok, es eju pie tevis. Tev vēl viena cūka. Jā, es neesmu par laimu apmaldies. Man piec abo. Nes. Mēģi tev iespējas dabūt. Es neesmu tev daudz ēdienu. Jā, diezgan daudz ēdienas man ir. Man ir trīs gaļiņas tikai, tāpēc es negribu kustēties, ja man uzbrūk mani beigas. Visu šil. Es redzu cūku tur tālumā, tāpēc to mēs arī varam paņemt. Pagaidus. Es tev iedošu pusi no saviem abo. Es tepat ceļam vienkārši slānu, man tu saplēsīs vēl kūk. Vēl viens ābols, 7 āboli ir labi. Šitas ir labi, kas sākās. Jā, tas mums noteikti nodarēs. Man ir 29 kūkadi porkčopnais. Šeit ir kaut kur blakā mesa.
Nē, nē, nav tam mēsā, te ir tūkstis tikai. FIFA, re, kur tu esi, es nāku pie tevis. Tu zināji, ka mēsā tagad ļoti daudz gold spawnojās? Es zinu, bet... Pēc jā, es uzreiz iedomāju. Ai jā, vajadzēja man pa to padomāt, kad es meklēju mapi jā. Neviens nebūtu to zinājis, man liekas šito faktu. Labi, šeit, re, kur tev puse. Aro, ņem. Trīs dažādi ēdieni. O, daudz ēdienas. Daudz. Ok, wow, diezgan daudz spūk. Jēēē, zaboju koku. No šitiem var uztaisīt stikus. Labi, FIFA. Viņi negrib, lai es tekojies tev kopā. Labi, davai, visi dodamies. Paņem abulis. Astoņi abuli. Davai, visas lapas puslīdz saplīs, izskatās, ka jā. Palīdz alvi, jo es daudz situ lapas un daudz abulis. Labi, tad sitam abulis, sasitam lapas un dodamies alā. Mums reāli ir ēdiens, tā kā mēs varam droši doties ceļojumā uz Antarktīdu. Jā. Izmetam ārā visas saplinks, viņi nav vajadzīgi, kas... Nu, tos es tur gaņu. Jo mēs šeit esam ļoti daudz. Nu, pēc tam nebūs tā kā vietas inventoriem. Man nobaidē viens koks izskatījās tā, ka tur pilārs būtu izvien. Ok, tas tā. Mēs viens otram nevaram iesist, cik es sapratiem. Jā, nevaram. Tev vairs nekā nav. Mums vienkārši vajag izsist tās lapas. Tā var tīm ar citu komanda. MSG King never. Dog, ja tīmosi banošanu no servera. Ja kas mums pēc tam būs jāiztaisa šeit cietas mukas. Mēs ejam pameklēt ravīnu vai kaut kas, fuj, tā kā, alu. Es domāju, ka jā, es nezinu, ko ar to dogu lai dar, vat, pa kā, kāpēc jātīmo? Labi, paņem crafting table. Paņem tu, man nav X. Aha, man arī nav. Man saplīs. Tad es viņu sastīšu tāpēc. Teju, paņemšu to govu, ko es redzēju, divas cūkas. Ok, iesim pa ceļam, dabūsim tās cūkas, es netīmoju. Nu, jau labi tad. Nu, tad lai... Airon, tu redzēji, kur es aizgāju? Nē, tu pa lapa kreisi? Es aizgāju tur, kur ir tas te... Tā, redzu. Nē, bet tas te svams. Redzu tevi. Mums galvenais dabūt ir kaut kāda dāla tagad. O, tev arī zobens, tev viss ir labi. Ej. Okei, ejam jau tālāk. Šeit ir ļoti daudz ēdienas, tas labi. Es jau teiktu, šeit arī dabūju FIFA. Nekoncentrējamies uz ēdiem. Mums nav nekādas bruņas, mums nav nekādas airunas. Es spotoju cilvēku saprāt. Labi, davai sastamāšu tos cūkas un visu FIFA. Tad ēdienam pagaidām visu davai. Jā. Ja gadījumā redzēsim cūkas, gan jau viņas vēl būs pēc tam. Ja gadījumā kas... Bet tu pēc idejas mums ir jāatrod, zini kas? Neku vistas, blin, jā. Labi, kas atkrējos. Nu, FIFA, es teicu pēdējās cūkas un visu mums vajag dabūt. Re, kur ir ala FIFA, taču? Mēs esam pie tā paša krīva. Airon, tici, man vistas ir ļoti vajadzīgas, tāpēc jā. FIFA, mēs esam pie tā paša, jā, re, kur tu esi tepat FIFA, naču. Vistas ir super vajadzīgas. Ok, FIFA, ejam vien lejā. Mēs to varam, FIFA, ejam lejā, jēj, ok. Pagaidām, te FIFA, te, re, kur laikā ir. El, man neiedevās cepta gaļa. A, neiedevās gan. Ok, labi, visu. Ar cilvēks, ane, centrmenis. Mums nav torši, mums jāatrod kola. Mums jāatrod kola, ok, es neuzinu. E, kur Airons atrod, nice. O, jā, pareizi, viņš tiek uzreiz sasmēlis. Zombijs aiz muguras, Airon, zombijs. O, rip. Atvienies par to, ka jūs neko cilvēku neredzēja, bet, nu jā, pagaidām mums nav torča, ar ko mēs varētu augājuši. Reāli, mums aiz nevajag ogles smeltošanai. Tā kā viss tādā ziņā ir kārtībā. Kāpēc jābūt no... Nu, man te pienāca info, ka tu tīm. Ok, neuztraucies pa viņu. Ok, es dabūju ogles FIFA. To ir, mums būs gaisma. Lai top gaisma tu FIFA reiz teikt, es arī uzsaisīšu torčus, lai varētu jau laicīgi apgaismu. Ir dosmu kobolstone? Man ir divi kobolstone. Ah. Es izmantošu otrajā rokā uzlikšu torčus pagaidām. Re, kur ir torčus, viena gaisma pie tevis arī, tad gaisma uzlikšu nedaudz. Tā šeit un šeit ļoti labi. Tā. Aizsaisies varbūt pilnībā cieta, lai gadījumā nevarētu redzēt gaismu. Flīderis spēk no visiem TP un gan jau kordis pierakstīja. Šaubos. Nu, kāpēc vien flīt kaut kā vai ne? Kāds sakaras? Kāds sakaras, FIFA? Jā, kādas sakaras? Kā jūs sakaras? Tad man ir roku kabulstānu galaksīs dabūt damage. Interesanti, vai Fortune arī iedotu to vienu vairāk airu un tā tālāk. Kaut kādā maziņš bloku lag tagad ir, bet tas nekas. Labi, FIFA. Tu taisi furnes. Malti. Kāpēc tu furnes uztaisi, FIFA? Nu, lai smeltu? Ā! Pareizi. Jā, vispār. Tas ir tikai un vienīgi priekš filmēšanas nolūkai man viss. Man ir 6 aironi no FIFA, izveidoja mums zobenu FIFA, izveidošu. Tur vēl ir airons. Tad ej sit viņu. Man ir torči. FIFA, ņem vienu aironu zobenu. Aiz muguras. Lik, kur ir? Kā vispār airon pīkeks ir dzirpimo, bet vienalga kaut vai. Vismaz drošāk tagad. Tā, man vajag torčus ielikt otrajā rokā. Ļoti labi, re, kur ir torčus, davai rots ar to aironu. Es te lēnām iešu uz priekšu un izskatās, ka jā, šeit arī beidzas tāla, tā kā dodamies atpakaļ uz otru pusi. Man šķiet, ka nakts tūlī būs. Nē, jā, ir jau nakts.
Nu, rip, ejam apakaļ, nostams tos torčus, noņemam cobblestone un ejam lejā. Rokamies stripmainojam. Ir stripmaino? Ok, ja tu tā saki. Pagaidz, man tas King man prasa, vai viņš var viens pats. Kas var viens pats? No Kingman, nu tas ir Slime LV, kad ar dogu viņš ar kaut ko. Kāpēc? What the fuck? Nu, what the fuck, tiešām, kas tur notiek? Labas izkikoš, kick, dog, to... Nē, nekiko, nav jēga. Labi, nekikot vēl. Kāpēc? Nē, viņš spēlē. Nu, bet... Kas viņam notiek? Nu, acīm redzot, Slime kaut ko pārkāp, ja viņš tās... Ejam thief šeit, es tev saku. Nē, nu labi. Tur ir creepers, nop. Ejam apakaļ, vienkārši skrinam iekšā šeit, paņemam torčus. Neskrien pārāk ātri, neskrien pārāk ātri. Nu jā, es neskrien, cīnkārši lēnā nojūt. Tev iesim pēc iespējas tālāk, viņš šeit uz priekšu. Un šeit arī paliekam ļoti labi tā. Šeit uztiesīšu cobblestone cienu tā, lai vienkārši nespīdētu gaisu. Jā, tad tas noteikti būs aizīgs tā. Un tad es te sāku jau rakties uz leju. Piem. Tā. Man FIFA ir ārkārt situācija, man kaķis jālaiž iz tā. Iron, lai to kaķi iekšā. Es tev būšu atpakaļ pagai. Ko lai jūs teis pa sešiem ironiem? Pīkeksas vajadzēs mums paļbom. Kaķa misija galā, okei, varam turpināt. Irons uztaisīja divas pīkeksas iron. Mācis, meti šur. Tas pēc tam būs vajadzīgs. Iedo man vienu, lai es varu ātrāk rakt. Es tevi iedo. Es tev rokos otro pušu tātā. Man ir torčs? Jā, man seši. Okei. Nu, tā īsti nevajag nekādas kros. Kur ir torči jāuzliek? Vāk, es saprotu, kāpēc tad vēkš, kāpēc viņš tad no sākuma negribēja ar citu tīmu, es saprotu. Tas dogs negrib tas slime spēlēt ar to dogu, vai kā es? Es nezinu, nu mēs īsti nesprotīsim to. Nu, ceram. O, FIFA atrada milzīgu galu, FIFA iģisudā. Paga, es nāku, bet tikai uzmanies ļoti. Nu, es vēl neko te nedaru, pagaidz, es rokšos šeit, šodien te. Eko, vai redzi, tur ir āli? Jā, es redzu. Es te rokšos te pa malu, o, rekur tu pagā. Tā ir joprojām vēl nav pagaidu. Es rakšos po otro malu. Jā, meņi po otro malu. Ak, Dievs, šeit... Ok, te turpinā sala. Te ir viņa liela. Paga FIFA, ekur es to tikšu lejā pagaidu. Es pa manu pusi. Es atradu alas malu. Pagaidu. Iron. Kas notiek? Te ir daudz, te ir ļoti daudz ogles. Pagaidu FIFA. Neizdodas man apakšā lūdzu. Ok, to arī tika lejā aptuveni. Ekur satradu Iron ļoti labi. Labs. Es dzirdēju zombiju, man liekas. Viss pasaudējā. Es kaut kur atradu, āre, kur ir, o, tā ir gigantiska ala. Parādi, es esmu galā, es esmu malā iekšā. Te ir zelts, FIFA, te ir zelts, Ok, pagaidi, nevajag, neizskrien iekšā. Es aši apgaismoju, lai tu neuzspawnojies kaut kādu zombiju vēl. Viņi neuzspawnoties, tā patik tu. Ā, nu jā, taisnība. Bet nu tā patis, ka es... Bet uzmanies, šeit ir ļoti, tur vēl gauts ir. Labi, es FIFA paskrienu, es apgaismoju, vienkārši tad... Man nav vairs torči. Es FIFA eju un apgaismu. Paga FIFA neeja, tur viens pats. Es eju, te ir golds. Tu sasiti to, tu to torču sasitu? Fuj, tu to golds sajauci, tur dabūji? Šito tikai tagad. Es eju tālāk, ka nāk man golda. Ok, FIFA jāizpēta. Rekur vēl ir zelts, es to sajauci. Protams, ka mēs izpētīsim, jā. FIFA, mums jau ir rekur golden apple, loģiski. Jup, viss kārtībā, mums būs viss labi, ceram. Jā, man ir seši gold ingoti, man ir seši gold ingoti. Man ir pieci, seši, septiņi, astoņi. Ok, es sarakšu šo logus priekš torčiem. Astoņi gold ingoti. Ok. Galvenais, ka tik creepers tagad nepielāba. Atceries, pirmos dīmantus mums vajadzēs iet un to te dabūt. Ancient table. Jā. Un tāpēc arī mums vajadzēja sugarcane iet paņemt, bet mēs aizskrējam iekšā. Nu, to pēc tam. Tā kā snakts, tāpēc arī tā. Un tu vari vākt līmeņus tagad. Lāc arī kolu un visu. Bet reāli mēs jau tagad smeltojot, vai sasitot airu, mēs varam dabūt. Man jau ir astoņi līmeņi. Nu, tas ir no sišanas, protams. Man ir pieci tagad. Re, kur ir lapis, FIFA, mums enšotošanai lapis. Jā, vajag viņu paņemt. Viņi var izrakt ar Iron. Es zinu. Tā. Ok, es dzirdu kaut kas rokas, tas tu? Jā. Jā, nebaidies, FIFA. Don't you... Mums vajag vairāk apgaismu šito vietu tā, ka vispār šis ir mūsu vieta. Es jau tagad gaismoju, cik vien daudz es varu. Man ir 13 rokas uzstabūšu vēl. Pagaidz, šī nav droša vieta, kur es pagaidām stāvu. 54 torči, vienkārši katru stūri. E, kur FIFA tur augšā ir zelts, aizēja viņas sarots, kamēr es taisu torču. Es dzirdēju, ko... Es nezinu, kas tās bija. Pagaidz, man... Nekas, nē, tas nebija noteikti. Es nezinu, labi, ejam. Te, kur ir ravīna. Ok, es neiešu ravīnā. Nē, ravīnā. Eksplorēju šīs salas. Šajā salās varēja būt vēl papildu zelts un vēl viss kaut kas. Man ir astoņi. Tā, kur tu esi?
Ok, tad tu esi. Tu temtīšu tev, lūdzu. Ekfīf, es taisu savu chestplate'u, Iron. Tev ir Iron, tā taisi arī Iron. Man ir 8 Iron, es nezinu, tas pietiek? Jā. Pietiks, uz taisu vienu chestplate'u, tas ir... Oh, jē, ak, man kas, man tos iedeva, ok, neko. Rip. Ok, man ir 30 torču, un zūbens ir 3, un cobblestones 4, stone liet nobāžina. Ok, labi, aiziet, Fīf, dodamies. Es nezinu, galvenais neapmaldies vai kā, un... Pirmais, kas jādabūt daudz Iron, viss Iron, cur tik. Full Iron mums aizies būt. Kurā mēs līmenī esam? 22, vēl neesam dimanta līmenī. Nesam. Tas būtu baigi labi, ja mēs pirmie epizodi jau dimantas dabūtu, bet nu tā. Vispār ir labs iesākums. Tas ir iespējams, tas ir. Bet mums ir ļoti, ļoti labs sākums tagad. Jā. Perfekts sākums, var tā pateikt. Jā, tā kā. Dabajām daudz zābulis, goldu atradām. Mums šiek mums ir arī visvairāk dzīves, a ne, vēl ir daudz, a ne, jā, mums kā komandai ir visvairāk dzīvības, jā. Viss jau kaut kādi damage. Tas var mainīties, es tagad te iekšā keivā neapgaismu tā. Nu, un tas nemainījās, nevis. Ok, nevis, ļoti labi. Tā, tad viss ir labi, šitien ir daudz, šitien redzēja daudz Iron. Malac. Tas ir labi. Es šeit vēl paskraidīšu apkārt, pamakāšu, varbūt mēs kaut ko esam palaidījuši garām, ok, te ir kaut kas. Jā, re, kur ir tas ravīns, atradu tavu ravīnu. Tur es negribēju ietiekšot, tur ir ļoti bīstam parasti. Mēs varam pastīties pa malām, vai tur dimanti vai kaut kāds. Es iegāju ravīnā iekšā. Nu, nē, iekšā. Labi, viņš ir zems, te nekā nav, te nav nedz nekā, jā. Es skatos uz augšu, skatos augšu. Vienkārši mums nevajag atdalīties, ja kāds čistam nāks cilvēks. Labi, es skatos par to. Ok, es atradu Iron vēl papildus. Es arī atradu daudz Iron, man 21 Iron ir. Malc, tu to jau būs. Man ir jau Iron sets, vai kaut ar pēdējo Iron. Malc, taisi sev Iron setu. Tas noderēs. Es te visur atstāju crafting table apkārt vienalga, lai uzkraftot tagad visu lietas. Labi, tas tā, ok, tas ir ravīni, tas ir, Fīf, te ir cross ravīni, te ir divi ravīni kopā, viņi ir kā krusts, vau. Ok, es noteikti mapu ir tāda, neizvēlējos daļa tā, bet es vispār nezinu, kāpēc to, tāpēc, ka šeit, es pie kaut vairs nesaros, kāpēc šo mapu izvēlējos. Ok, tad man ir full iron sets. Ok, tā. Es savs ir cilvēki, es nezinu, kur kas atrod šajā mapā, es vienkārši zinu, ka šeit ir tūksnesis un tāds vēl, es vienkārši biju vakar vai aizvakar vai kad šito tam bija taisīts, neatceros. Es biju vienkārši meklējis kaut kāds labus sīdus priekš UHC, un jebkurš sīds nedarēs mums milzīgs okeāns. Kaut gan es zinu, ka šeit ir okeāns, Fīp. Tā kā, tie, kas tik okeāna. Cerams, ka vienam netika okeāna. Jā. Te ir ļoti keivs, kas iet ļoti labi uz leju. Fīf, pagaisēju pie tevis, Fīf. Mums vajag Iron priekš Anvilija, kas tāpēc savāc viņu. Ko savāc? Savāc, jebkurā. Nu, mums vajag Iron priekš Anvilija. Es viņš šeit, zinu, uz kurā pusē tu sēji. Aizinu uz atpakaļ, man liek tevi atrast. Pagaidi, es šitā keivā esmu apgaismu tie. Šī ļoti daudz, kurā ir ļoti daudz Iron. Ok, laikam daudz nemāk. Es neredzēju viņu. Tu vienkārši brutāli vienu redstone. Nē, galvenais viņš ir alas beigās bija viens redstone, bija tāds, ok. Ok, te ir ļoti daudz Irons, tāpēc tev vajag setu, tev jau ir vienā. Man nav vēl. Es dzirdēju zombiju, man liekas. Sita, mums aizies notiek randu. Ok, man vajag Iron priekš setu, man 16 Iron. Man ir 28 Iron. Tev pietiks? Man pietiks, jā. Ej, man rādās caves, man rādījās. Ok, Iron, es tev negribu teikt, ka es čītāju, bet man rādās viss caves. Tajā vietā, kas tur ir lava. Ā, jā, man arī, what? Tur ir lava un tāds. Vai ne, es arī to viens, ok, Minecraft. Pagaidi, skrīnšitošu un pievilks, labi, ne. Mēs neesam tādi. Vai ne. Fīf, iedom man, tos ir reiķināšu. Ņem pusi no Iron man. Jā, iedom pusi Iron. Es gribu iedot savu Iron tūlus, tāpēc, ka tie noteikti palīdzēs. Ai, nu, vispār. Šovelu un tā tālāk. Man jāuztais Iron arī X, tas šovels. Tā, šitā te. Viens un divi, jo, piemēram, man... Viņam jau ir dimanti, skaidrs. Nice. Nu, pak čista bija dimanta achievements? Nevar būt. Nebija gan. Kur tu redzi dimanta? Mums jau asiņ dimanta. Vienkārši varbūt viņš nebija uzskriptojis crafting table, tāpēc nekā... Jā, viņš tev dabūjis savu Iron tā tieši. Bet kā viņš nevarēja, kā viņš arī dabūt... Ok, es nezinu, neko nesaku. Nu, tāpēc, kad viņam draugs iedeva, komandu iedeva stūdus. Nu, tikpat labi viņš vienkārši tā raks, lai beitotu, tas arī tikpat labi, jā. Bet Fīf, sapsit, vajadzēja to arī sākties, parādīties tam UHC markam. Es ceru, ka tas UHC markieris parādīsies tās 20 minūtes, ļoti ceru. Ok, kur mēs tālāk varam iet eksplorot pēc idejas, mums ir... Sapšītu, Fīf, ja gadījumā kas cilvēki, nebrīnt... Es nopijos! Mēs arī! Plakām bija! Es jau gatavs biju sist! Sapšītu, cilvēki, ja gadījumā nebrīnties par to, ka pēkšņi epizode aptrūkst vai tā kā beigsies pirma epizode, tāpēc, ka nu, es īsti nezinu, no ikā vajadzētu strādāties tam... Ne, kur ir tieši, ko to runāju? Paldies, ka skatījāties pirmo epizodi! Jā, paldies, ka skatījāties! Nākat uz otro!